rapšu sējuma platības Eiropā turpina pieaugt. Ņemot vērā šo tendenci, lauksaimnieku galvenais uzdevums ir uzlabot ražošanas efektivitāti, kā arī veicināt ražas pieaugumu. Rapšu audzētāji ikdienas saskars ar dažādiem būtiskiem izaicinājumiem. Ir svarīgi nodrošināt problemātisko nezāļu efektīvu ierobežošanu. Attiecībā uz grūti ierobežojumām nezālēm rapšu sējumos svarīgi ir ne tikai nodrošināt efektīvu to ierobežošanu, bet arī izvēlēties optimālu herbicīdu lietošanas laiku. Konvencionālajā rapšu audzēšanas tehnoloģijā sējumi tiek apstrādāti ar herbicīdu, kad nezāļu dīgšana nav novērojama vai arī to dīgšana notiek vēlāk. Šādiem izaicinājumiem risinājums ir Clearfield rapšu audzēšanas tehnoloģija, kad herbicīds tiek lietots pēc nezāļu sadīgšanas. Nezāļu ierobežošana ar Clearfield tehnoloģiju nevainojami iekļaujas integrētajā auga aizsardzībā. Būtisks lauksaimnieku ieguvums ir laika un resursu ietaupījums. Mūsdienīgam herbicīdam ir jābūt ar elastīgu lietošanas intervālu, sniedzot iespēju brīvāk plānot laiku citiem lauku darbiem. Papildus elastīgam lietošanas laikam, herbicīdam jāspēj ierobežot plašu nezāļu spektru. Tas jāpaveic ar pēc iespējas mazāku apstrāžu skaitu. Lai atvieglotu nezāļu ierobežošanu rapšu sējumos, BAS ir izstrādājis jaunu un inovatīvu rapšu audzēšanas tehnoloģiju Clearfield. Darbs pie Clearfield tehnoloģijas attīstības tiek turpināts, lai sniegtu visatbilstošāko risinājumu ikviena lauksaimnieka vajadzībām. Clearfield tehnoloģija ir komplekss, kas apvieno Clearfield sēklu un Clearfield herbicīdu. Clearfield zīmols nozīmē, ka Clearfield sēklas ir noturīgas pret Clearfield herbicīdu. Kā notiek Clearfield sēklu iegūšana? Clearfield sēkla ir izveidota ciešā sadarbībā ar sēklu selekcijas uzņēmumiem visā pasaulē. No selekcijas ceļā radītajiem hibrīdiem tiek atlasīti augi, kam ir dabīga noturība pret Clearfield herbicīdu darbīgo vielu – imazamox. Šādā veidā tiek izveidotas vietējiem agroklimatiskajiem apstākļiem pielāgotas Clearfield hibrīdu šķirnes, kam piemīt tolerance pret Clearfield herbicīdu. Mūsdienu klasiskā selekcija jau ir pavirzījusies ļoti tālu, un viens no klasiskās selekcijas virzieniem, kas pēdējā laikā ļoti attīstās, ir jaunu šķirņu veidošana ar atsevišķām īpaši uzlabotām pazīmēm. Bet arī šo šķirņu selekcijā tiek izmantotas visas klasiskās zināšanas, ko selekcionāri ir iegūši no dabas. Tātad tiek atlasīti augi no kaut kāda bērnu selekcijas bērnu kopuma, kuri ir īpaši ar kaut kādu vienu pazīmi, pieņemsim, ar uzlabotu kaut kādu kvalitātes rādītāju. Un kā viens no piemēriem ir arī Clearfield tehnoloģija, kuri tiek atlasīti un augi un izveidotas šķirnes, kuras ir izturīgas pret konkrētu herbicīdu iedarbību. Tā kā šīs selekcijas metode viennozīmīgi ir mūsdienu klasiskā selekcijas metode, šeit nav izmantots nekas, ko var skaitīt par ģenētisko modifikāciju, tātad netiek svešu gēnu pārnešana no citas sugas. Līdz ar to no selekcijas viedokļa Clearfield šķirņu iegūšana ir mūsdienīga selekcijas metode ar labu rezultātu. Uzņēmums BASF seko Clearfield rapšu hibrīdu šķirņu kvalitātei, lai tirgū piedāvātu optimālu risinājumu – augstas kvalitātes Clearfield sēklu ar pielāgotu Clearfield herbicīdu. Līdz ar to, lauksaimnieks ir neatkarīgs savā izvēlē, no kura izplatītāja iegādāties sēklas. Clearfield tehnoloģija sniedz izvēles brīvību, nodrošināt visaugstāko produkcijas kvalitāti un uzlabotas ražas rādītājus. Clearfield lietošana ir vienkārša, tā sniedz iespēju ierobežot plašu nezāļu spektru, kā arī nodrošina elastīgāku lietošanas laiku. Viendīgi lapju un divdīgi lapju nezāles, kā arī labību sārņaugi, tiek efektīvi ierobežot, apstrāžu skaitu samazinot vismaz par vienu reizi. Ieguvumi lauksaimniekiem un eļļas ražošanas industrijai. Clearfield tehnoloģija nodrošina augstākas kvalitātes un tīrāku sēklu ieguvu, jo samazina nezāļu, tai skaitā kruzziežu sēklu piemaisījumus, tādējādi nodrošinot kvalitatīvākas produkcijas ieguvu, kā rezultātā patērētājiem ir pieejama augstākas kvalitātes rapšu eļļa.
Šajā reģionā viena no izplatītākajām nezālēm, kuras ierobežošana sagādā vislielākās grūtības, ir ķerāņu madara. Ražas novākšanas laikā to ir sarežģīti attīrīt no rapšas sēklas. Šī nezāle ir ar līdzīgām īpašībām kā rapsim, un kopā ar tīrumu sinepi tā veido augstu piemaisījumu līmeni. Clearfield herbicīda klamoks lietošana ievērojami samazina nezāļu sēklu piemaisījumus un ar tiem saistītos zaudējumus. Rezultātā raža ir lielāka, ar zemāku piemaisījumu līmeni, tādējādi iegūstot augstākus ienākumus. Rapšu audzēšanas tehnoloģija ir komplicēts process. Lielākais mans un citu rapšu audzētā izaicinājums vienmēr ir bijusi tieši nezāļu ierobežošana. Rapšu audzēšanā pastāv dažādas tehnoloģijas, tostarp herbicīdu lietošanu pēc sējas vai pēc nezāļu sadīkšanas. Bet līdz šim neviens no auga aizsardzības risinājumiem pilnībā nespēja apmierināt lauksaimnieku vajadzības. Vairums auga aizsardzības līdzekļu nespēja ierobežot krustziežu dzimtas nezāles un lielāko daļu viendīglapju nezāļu. Tieši šī iemesla dēļ mēs ar prieku uzņēmām ziņu, ka uzņēmums BASF ir sācis piedāvāt Clearfield tehnoloģiju. Šo tehnoloģiju man ieteica BASF reģionālais agronoms. Pagājušajā sezonā es izmēģināju Clearfield tehnoloģiju 4 hektāru platībā, un līdzīgi kā mani kolēģi, kuriem bija iespēja redzēt šo demonstrējumu, bijām apmierināti ar tās efektivitāti. Ņemot vērā šo pozitīvo pieredzi, šajā sezonā iesējām jau 40 hektārus Clearfield rapsu. Es joprojām esmu ļoti apmierināts ar rezultātiem, ko sniedz šī tehnoloģija, jo tā piedāvā risinājumu dažādām aktuālām problēmām. Tā efektīvi ierobežo gan plaši izplatītas, gan grūti kontrolējams nezāles, tai skaitā labības sārņaugus un viendīglapjus, piemēram, parasto rudzsmilgu, ar ko mūsu lauki ir ļoti piesārņoti. Kopš pērn sāku izmantot Clearfield tehnoloģiju, esmu pieņēmis lēmumu turpināt lietot šo risinājumu arī nākotnē un noteikti ieteikšu to izmēģināt arī citiem lauksaimniekiem. Apstrādāju 615 hektāru, audzēju rapsi un kviešas. Ziemes rapsi 188 hektāru Clearfield tehnoloģija 100%. Šo tehnoloģiju nevajag zemērt. Tas būtu izdevīgākais variants, kad divas kārtas tika diskotas un sēdz iekšā. Jābraukā pa lauku mazāk. Ātrāk var izdarīt visu. Ir problēmas mums ar zvēri un pērkoni. Vēlāk apstrāde ir vēlāk apstrāde, kad nezās sadīguši. Strādājot ar klamaksas, it kā zvēras un pērkonis pagaidām neredz. 10. Tika sēts augustā un miglots tika ar klamaksu septembra sākumā. Pieredze jau man ir 2 gadus. Pagājušajā gadu demo izmēģinājām. Man tā tehnoloģija iepatikās un apmierināja. Šogad jau ir lielākā platība. Problēma tiek krustdzieži, graudzāles. Klasiskā tehnoloģijā mēs varam to paveikt ar 3 miglojumiem, ar šī gadījumā mēs to izdarām ar 1. Galvenais, lai nezāles būtu sadīgušas 2 lapās. Ja mēs runājam par klasisko tehnoloģiju, tad, diemžēl, tas ir jāizdara īsā brīdī, konkrētā laikā. Atgriežoties pie Clearfielda, turpmāk arī domāju pats šo tehnoloģiju attīstīt savā saimniecībā, jo ir pārliecinājies, ka tā ir perspektīva un laba lieta. Šogad bija aizbrauc uz tiem LLO Clearfield izmēģinājumu laukiem. Tur apskatījāmies, diezgan es biju apmierināts. Gribēju pamēģināt, ka rapsi audzēju nepilnu 15 hektāru. Gribēju vairāk, bet nesanāca, nevarēju nokult ātrāk. Un viss rapsis ir Clearfield rapsis. Tev nevajag saspringt uzreiz pēc sējas, ka tev ir jābrauc un jāmiglo. Ka viens strādā, ja ir ļoti grūti, ka tev laika nav, tev ir jākuļ un tajā pašā laikā jāsēj un jāmiglo, jā, ar viss kopā jādara. Nu, tad man bija tā kā handikaps tāds mēneša garumā. Nu, un tad es pa to laiku paspēju visu sadarīt un paspēju laicīgi nomiglot. Un rezultāts, ko redz, man patīk. 19. augustā iesēju, 19. septembrī nomigloju. Izskatās, ka ir paņēmis visas nezāles. Sārņaugi arī ir paņemti, lēnītēm viņi sāk
atmirt. Nav tas pašas zvēres, kura mūžīgi rudeņos visi lauki dzeltenie, un ka bērni prasa tēt, mums jau rapsis zied. Jā, nu, tagad vismaz lauki ir tīri. Nu, ja vēl viņi labi pārziemos un rudenī nākošajā labi nobirs, tad es būšu pavisam priecīgs. Klierfila tehnoloģijai trīs galvenās priekšrocības. Pirmkārtām mēs to varam lietot gan klasiskajā augsnes apstrādes tehnoloģijā ar aršanu, gan arī pie minimālajām augsnes apstrādes tehnoloģijām. Otrām kārtām elastīgs lietošanas laiks herbicīdam. Mēs lietojam herbicīdu, kad rapsis ir sadīts, sākot no to divu lapu attīstības stadijas. No sējas brīža tas varētu būt aptuveni pēc divām līdz četrām nedēļām. Atkarībā, cik liels ir attīstījies rapsis. Trešām kārtām priekšrocība ir tā, ka mēs ar vienu herbicīdu ierobežojam gan sārņaugu, kviešus, miežus, rudzus, kā arī dildīgu lapju nezāles. Tai skaitā arī kruziežu dzimtas nezāles, jo kruziežu dzimtas nezāles aizvien vairāk sagādā zemniekiem galvas sāpes rapšu sējumos, jo standarta šie tehnoloģijā piedāvātie herbicīdi nevisai efektīvi ierobežo kruziežu dzimtas nezāles, bet šis Clearfield tehnoloģijas herbicīds Klamox ļoti efektīvi ierobežo gan zvēres, gan nauduļus, gan plikstiņus, kā arī tai skaitā lokaugļu zvēri. Pie dažādām augsnēm mēs varam lietot šo tehnoloģiju. Tiem saimniekiem, kuriem ir aktuāla šīs tehnoloģijas ieviešana savā saimniecībā, vairāk informāciju jūs varat atrast mūsu mājaslapā, kā arī apmeklēt mūsu lauku dienas sezonā un par to vairāk dzirdēt arī apmeklējot mūsu ziemas seminārus. Uzņēmuma BAS ir svarīga ilgtspējīga metožu un tehnoloģiju nodrošināšana. Izmantojiet Clearfield tehnoloģijas sniegtās priekšrocības arī jūs!